Klaus, tu saki, kāpēc, saki, kāpēc, vajag domāt, vajag domāt, saki. Šupojas. Tā kā vējā kokiem lapas ļoti, ļoti labi nolažu rokas. Pamēģināsim. Dziedam un uzreiz arī deviem. 1, 2, 3, 4. Tūlīt pats jums iemācīšu pilnīgi jaunu melodiju. Tātad melodiju. Vai viss man dzēdz? Jā! Vai viss man dzird? Jā! Labi, tātad uzreiz iemācamies. Jā, klausties man un pēc tam kopā ar mani atkāpēju. Anarhisti, kopā ar mani lūdzu. 1, 2, 3, 4. Visi esat gatavojušies jūt. Tātad tā, melodija jūs ziniet, tā ir pilnīgi jauna mūzika, ko tu dzirdies. Tāpēc ir jāiemācās arī tevi dziedot. Tajā brīdī, jūs dziedāt šo brīnišķīgo melodiju. Svešu zakus izbiedē. Divi vilki meitu vilka. Нашу Украину.